Bet tas, ko es redzu, ka trūkst zināšanu par to kapitāla tirgu joprojām. Uh-huh. Ja. Akcijas, obligācijas, kas šobrīd tā kā vairāk dominē? Principā gandrīz visi, nu daudz maz turīgi cilvēki Latvijā investē obligācijas. Pa tādām summām kā 100 vai pat 200 miljonu runāt, tad faktiski nu, neviena banka jau Latvijā viena pati tādu summu pacelt nevar. Protams, jā. Es domāju, ka likumdošanas ziņa neko nevajag darīt. Nu, reāli, šobrīd tā likumdošana ļoti laba. Principā visas emisijas, kas Latvijā ir emitētas, tur nebija nekāda problēma. Tādā ziņā mūsu kapitāla tirgus ļoti kvalitatīvs. Kā es tieku pie tā kapitāla tirgus? Es ar kādu akciju gribētu nopirkt, tur obligācijas. Nekas šajā raidierakstā nav investīcija padoms vai piedāvājums investēt. Izvērtē savas finanšu iespējas un riskus un vērsies pie eksperta investīcija padomu saņemšanai. Vēsturiskais ienesīgums, kas analizēts raidierakstā, negarantē ienesīgumu nākotnē. Šī nav apmaksāta konsultācija par investēšanu. Labdien, finanšu dialogs īsumā par būtiskāko par un ap naudu. Mans vārds ir Edgars Pastars. Esmu finanšu nodarbības asociācijas vecākais juridiskais padomnieks. Un jūs klausāties podkāstu Finanšu dialogs, kas veltīts dažādām aktualitātēm finanšu jomā. Esam ierakstā no Workland Verde telpām, un pie manis šodien viesos ir Roberts Idelsons, Signet Banka valdes priekšsēdētājs. Sveiki, Robert. Sveiki. Vietējais kapitāla tirgus turpina attīstīties ar dažādiem panākumiem, bet mediju visrakstos to ik pa laikam redzam. Un noteikti kādi 40 Latvijas uzņēmumi ar obligātas emisijām vai ar akciju kotācijām biržā ir bijuši, piesaistījuši gandrīz ap miljārdu eiro, bet tomēr laikam jau izstāst, ka potenciāls vēl tur ir, un varētu teikt arī tā, ka ne tikai potenciāls uzņēmumi piesaistīt naudu, bet arī klientiem ieguldīt un labi nopelnīt. Un jautājums ir par to, laikam par to, ko mēs šodien runāsim, ir par, ko mēs varam sagaidīt no kapitāla tirgus, kādas ir lielākas iespējas, tavi novērojumi, ceļa maize uzņēmumiem, kuri varbūt domā par to, un varbūt kādi ieteikumi, kas nav finanšu padoms. Jā, klientiem, kā viņi varētu varbūt labāk nopelnīt, nevis tikai dažus procentus, bet varbūt 10-8%, pietiekami ievērojami, lai būtu motivācija attīstīt arī Latviju. Mhm. Varbūt sākšu ar to, nu, tā parasti sākums visos podkastos, ko es jautāju, nu, kā tu vispār saskārējies, kā tu sāki saskārties ar tēmu, kur tu šobrīd strādā, un cik vispār tev ir pieredze finanšu sektora, it vēl atceries sākuma posmu? Es ļoti labi atceros, jā, man bija tas gods būt pie biržas pirmsākumiem, jo pirmā darba vieta man bija birža, finanšu analītis, Karlis Cerbulis bija pirmais vadītājs, un viņš arī toreiz veidoja fondu biržu, jā. Bet nu fondu bieži toreiz bija, es pat neceros, iespējams, ka viņi bija pat bezpeļņas organizācija kaut kādā brīdī, nu tā kā tāds infrastruktūras uzņēmums, nevis biznes, ja, tāpēc es diezgan ātri pārgāju otrā pusē, kas ir investīciju banķieri. Un jā, pirmā pieredze man bija 97. Gadā, mēs uztaisījām apdrošināšanas sabiedrības Balta IPO, tas bija pirmais, nu tāds, nu reālais IPO Latvijā. Ļoti veiksmīgs viņš bija, cena arī pēc tam izauga, un es domāju, tie visi investori, kas toreiz ieguldīja, viņi nebija daudz to investori, jā, jo toreiz tā tēma nebija populāra, bet visi diezgan normāli nopelnīja. Līdz ar to, nu, principā 20 sanāk jau cik 7 gadi, ja, tātad, un ar dažādiem tur pārtraukumiem, bet, nu, pie kapitāla tirgus tēmām es esmu bijis klāt. Un tas, kas pēdējā laika notiek, man ļoti priecē, jo, nu, bija dažādas krīzes, bija Krievijas krīze 2008. Gadā, tad bija dotcom bubbles, tad bija 2008. Gada krīze, ja. Tas viss, protams, nu, tā kā bremzēja to vietējo kapitāla tirgus attīstību, bet tagad, man liekas, tā dinamika ir tāda, ka tam tirgumam ir milzīgs potenciāls. Tas viss stāsts tagad ir salīmējis arī ar to stāstu par finansējumu pieejamību vispār Latvijas uzņēmējiem, par to, kurā vietā atrodas kapitāla tirgus, kurā vietā atrodas banku kreditēšana, ir Altums ar savam atbalsta programam, kas ir nu, sākotnējās stādījas uzņēmumiem, ir riska kapitāla fondi, kas toreiz nebija, kad es sāku strādāt. Ja, tā kā man liekas tā visa infrastruktūra un ekosistēma. Kas nodrošina kapitāla vietējiem uzņēmējiem, viņa ļoti labi funkcionē, un kapitāla tirgus tur ir, principā, jau šobrīd var teikt, ir ieņēmis ļoti tādu svarīgu un nozīmīgu lomu, ja, jo tie cipari, kur nosauc, viņi vairs nav tur kaut kādiem simtiem vai miljoniem mērami, ja, viņi jau mērami miljardos. Ja, un Latvijas kapitāla tirgus kapacitāte arī ir diezgan liela, jā, vēl es aizmirsu pieminēt pensiju plānus, ja, ja mums otrajā pensiju līmenī ir pāri pa 7 miljārdiem eiro,
kas lielāku tiesu tika ieguldīti ārpus Latvijas. Protams, lielā mērā arī tāpēc, ka mums šeit Latvija nav tik attīstīts kapitāla tirgus. Ja. Tā naudas masa, kas ir pieejama gan no pensiju plāniem, gan arī no vietējiem investoriem, ja, gan institucionāliem investoriem, gan arī vienkārši parastiem iedzīvotājiem, viņi ir milzīgi. Ja. Līdz ar to ir arī infrastruktūra, kas ir profesionāla, līdz ar to tas potenciāls viņš arī ir milzīgs, ja, un tie apjomi, ko mēs līdz šim esam redzējuši, es esmu pārliecināts, ka viņi, nu, tas ir tikai sākums. Ja. Un šobrīd, es domāju, ja mēs skatāmies uz to kapitāla tirgus attīstības dinamiku, tā lielākā problēma patiesība ir labi kvalitatīvi emitenti. Un es domāju, ka diemžēl trūkst labu lielu piemēru, ka vietējs labs valsts, pašvaldības vai privāts uzņēmums uztais tādu lielu jaudīgu IPO un parāda visiem piemēru par to, nu, kā var, teiksim, vietējā kapitāla tirgu piesaistīt ievērojumu finansējumu, kādus plusus tas viss dod, ja, jo daudz uzņēmēji Latvijā mācās uz citu uzņēmēju piemēram. Ja. Un līdz ar to es domāju, ka tikko mums būs kaut kāds tāds notikums, ja, un es reāli ticu, ka viņš jau šogad, tad nākamgad noteikti notiksies, ja, tad mēs redzēsim tādu tā kā lavīnas efektu, ka būs daudz citu uzņēmēju, mazāka izmēra uzņēmēju, kas ies un izmanto šīs te iespējas. Nu, principā, kāpēc uzņēmumu vajadzētu iet kapitāla tirgu un aizņemšanās uz saviem nosacījumiem? Es nekļūtu tagad ļoti tāds atklāts un eksponēts, visi redz, ko es daru. Ir kaut kādi plusi mīnusi, ne tas viņš nav arī baigi lēti, vai ne, noteikti, ka kaut kāda nauda viņa ties maksā? Sākšu varbūt par to, cik tas maksā. Nu, pirmkārt, es gribu pateikt to, ka tas process nav tik sarežģīts un tik dārgs, ka varbūt var likties no malas. Nu, protams, uzņēmumam, kuram, nezinu, zem miljonu apgrozījumus un varbūt nav īpašas peļņas, nu, kapitāla tirgus nav viņam domāts. Mm. Viņam jādomā drīzāk par to, ka piesaistīt riska kapitāla, izaudzēt savus apjomus, muskuļus. Jo kapitāla tirgum tomēr domāti uzņēmumi, kuriem nu, kaut kādi 5-10 miljonu apgrozījumu jābūt, ja, jābūt pozitīva EBITDA, ja, nu, tas nav domāts tādiem startupiem. Ja. Kaut gan Amerikā mēs redzam arī startupus, kas piesaist kapitāla tirgu naudu, bet no Latvijā mēs nu, neesam tik tālu attīstījušies. Ja, tāpēc, nu, ja mēs runājam par to, kādiem uzņēmumiem tas tirgus ir piemērots, tas ir tieši tāda tipa uzņēmumi. Un, principā, jā, var piekrist tam, ka tādā ziņā, ka kapitāls vienmēr ir dārgākais finansējuma avots. Ja. Vislētākais finansējums ir bankas finansējums, jo tur jāmaksā fiksēta procentu likme, kas ir viszemākā, ja, no visiem iespējamiem finansējumiem. Tālāk iet obligācijas, ja, kas ir arī kapitāla tirgus instruments, un kur jau tur tas procentu likmes jau tuvu 10 vai virs 10%, ja mēs runājam par tekošam procentu likmēm. Ja. Un, protams, akciju kapitāls tas ir visdārgākais resurs, kas maksā nu, 11 un pat varbūt 20 pāri procentus. Ja. Nu, tas ir tā atdeve, ko investori sagaida, ja, ieejot iekšā uzņēmumā. Un, protams, teiksim, nu, lai piesaistīt nu, caur akcijiem finansējumu, nu, uzņēmumu jābūt zināmam ambīcijam. Protams, nu, nevar salīdzināt, teiksim, kaut kādu stabilu strādājušo uzņēmumu, kuram vajag apgrozāmu līdzekļu finansēšanu, ja? Nu, kas ir klasiskas bankas kreditēšanas jautājums. Nevar viņu salīdzināt ar uzņēmumu, kuram varbūt ir plāns izaudzēt savu vērtību, tur mēs 3-4 reizes, un tam ir nepieciešams kapitāls, kurā nav pašam īpašniekam, ja? Līdz ar to viņš to var piesaistot to kapitālu, jā, viņš būs dārgs, bet tāpat laikā tas kopēja uzņēmuma vērtība, ja? Viņa ar uzviju, tas pieaugums vērtības ar uzviju kompensēs to cenu, kas būs tam akciju kapitālu, ko viņš piesaistīs ar biržu. Ja? Jo viņš piesaistot to kapitālu varēs atkal paņemt lētāku finansējumu no bankām, ja? Un tad attiecīgi straujāk augt un ar kaut kādu nu, atkal plecu, ja? Jo, piemēram, ja viņš piesaista miljonu biržā, tad viņš, nu, kā likums, var paņemt kaut kādas 2-3, varbūt pat 4 miljonus no bankas, ja? Un tad attiecīgi, nu, tāda veida piesaistīt lielāku finansējumu, kas ir nepieciešams, nu, tādai straujākai attīstībai. Un tas ir tas, ko mēs redzam, nu, ja mēs paskatāmies pasaules lielākas kompānijas, ja, kuras, nu, mēs visi zinām, ja, tad katrā no tām kapitāla tirgum biržai bija ļoti nozīmīga loma. Neviena no tām kompānijām, tur lielākajām pasaules kompānijām, tur nebūtu bijusi. Ja nebūtu biržai. Ja viņi neizmantotu kapitāla tirgus instruments. Bet, teiksim tā, ja skatās uz to, kur daži uzņēmumi varbūt arī saka, nu, ka es tā kā gribu būt tāds mazliet noslēgtāks. Man attīstības ambīcijas ir, bet tagad visiem stāstīt, kādi ir mani riski, kādi ir mani finanšu rādītāji, būt ļoti publiski, viņiem var, vai tās bailes ir tā kā pamatot
tad drīzāk tas tāda vairāk aiz nezināšanas, ko tas nozīmē? Nu, es, zin kā, tas, nu, bailes, tas ir, katra uzņēmējuma ir sava kaut kāda dzīve, savi priekšstati par to, ko viņš grib, ja? Ja uzņēmējs negribi, lai par viņu kaut ko zinātu, lai viņam nebūtu klienti, piemēram, ja vēl kaut kas, nu, jo, nu, mēs dzīvojam taču tādā pasaulē, kur nu, visi, nu, tu nevar būt noslēgts absolūti, ja tu gribi būt veiksmīgs, tev jābūt publiskam, ja tev jāveido kaut kāds savs tēls, savs imidžs, vai nu ar uzņēmumu, vai nam pašam privāti, ja, un man liekas, tas šis laiks mums ir tāds, kad nu, tas domu gājiens, ka es gribu būt noslēgts, nu, okei, okay, tu vari būt, ja, bet tu nevar būt ļoti liels, ļoti veiksmīgs, vienkārši tas neiet kopā, ja. Tāpēc, protams, jā, kapitāla tirgus ir saistīts ar publicitāti, bet tas, ko es gribu pateikt, tas ir modernais trends, ja, un tie, kas tur nu negrib, nu okei, okay, nu tad tas vienkārši nav jums domāts, ja. Lasot kādreiz prospektu, es nezinu, kāds grib izklaidēties, kādreiz vakarā palasīt un vieglāk aizbrīt, nu ļoti gari dokumenti. Mm. Un noteikti, ka tās arī ir izmaksas, kas uzņēmumi ir jārēķinās. Kā tev šie vispār viņus varētu padarīt kaut kā īsākus un vienkāršākus, vai tas drīzāk ir paša emitenta interesēs tur izrakstīt visu iespējamo, lai pēc tam viņam nevarētu pateikt, ka viņš kaut ko ir noklusējis. Jo tur ir Eiropas komisija, pa laikam nāk lienestīvā, nu atkal tie garie prospekti, atkal lielākas izmaksas, jo nu, jebkurš dokuments, kas ir garāks, viņš prasa laiku, vai ne? Nu, pirmkārt, ja mēs runājam par emisijas apjomu līdz 8 miljoniem, tur nevajag to garo prospektu. Protams, tur būs piedāvājumi dokuments, bet viņš ir īsāks un vienkāršāks, ja. Tas ir viens otrs, nu labi, tas ir vienreizējs pasākums, ja, okay, tur jāsmaks sa juristiem, lai viņi sarakstu pareizu prospektu, bet tas nav tā, ka, nu, tas, nu, jādara katru gadu vai tā, nu, tur, kad, pēc tam būs, protams, jāreportē savi rezultāti, ja, nu, jādod investoriem kaut kāda informācija, bet tas prospektu padarīšana, tas ir, nu, tas vienreiz ir tas, un ja tā godīgi, nu, mēs strādājot ar uzņēmumiem, nu, es nevienu reizi, ja to godīgi neizdzirdējis, ka, vat, tas prospekta garums vai tā nauda, kas jāsmaksā juristiem par prospektu sagatavošanu, ir kaut kāds šērslis, lai pieņem pozitīvu vai negatīvu lēmumu par ieiešanu kapitāla tirgu. Ja mēs tagad skatāmies no emitenta līmeņa uz kopējo līmeni, mēs saka, vēl ir potenciāls kapitāla tirgumu. Nu, ja uz Latvijas kapitāla tirgu skatāmies citu valstu kontekstā, nu, ja nemaldas bija daži procenti no pret IKP, man liekas, biržas kapitalizācija. Divi. Divi, kas, man liekas, normāli būtu, ka 10, 15, 60. Nu, finanšu ministrs pusotru gadu atpakaļ pateica, ka mums jābūt 9, nu, ka viņi iekšējais KPIs ir 9, nu, man liekas, lai 9 sasniegt, tas ir, nu, mums jānolistē Latvijas Energo, nu vai kaut kādu veselu virknu citu valstī piederošu kompāniju, nu, es domāju, ka tas nav tuvākā laika sasniedzams lielums, bet es domāju, nu, 4, 5, 6% tas ir absolūti sasniedzams pāris gadu laikā. Un es domāju, ka mēs tur arī apmēram 5% būs. Bet ja mēs skatāmies vairākus no Eiropas valsts Amerikas, mēs runājam par 10% par šo apmēru. Tur ir 90. Bet, vai 60, jā, tas nozīmē, ka reāli Latvijā, lai to apjomu dabūtu, laikam jau, ka tiem valsts uzņēmumiem kaut kad tur būs jāparādās kapitāla tirgu vairāk nu, nekā šobrīd. Zin kā, nu, valsts uzņēmumi nav, es negribu šo procesu komentēt, jo tas ir, nu, mēs esam privāta sektora, mēs strādājam ar privātiem uzņēmumiem. Bet tā vienkārši, nu, manos raugoties, ja tie pasēt, nu, kur dabūt apjomu? Nu, bet apjoms nav pašmērķis. Okay. Nu, pa lielam, teiksim, kā es uz to procesu skatos, tad mums ir vietējie uzņēmēji, ja. Viņi saka, ka finansējums ir slikti pieejams, ir ambiciozie uzņēmēji, ja. Bet tas, ko es redzu, ka trūkst zināšanu par to kapitāla tirgu joprojām, ja. Un tas, ko es gribu pateikt, ir tas, ka privātā sektora, es redzu, ka ir diezgan daudz kompānijas, kas var bieži atrasties, ja. Un daudz par to arī domās, tarp citu pēdējo pāris gadu laikā, kad kapitāla tirgus sāks attīstīties, tā tēma kļuvis ļoti aktuāla, pateicoties ir politiķiem, starp citu, kuriem es varu pateikt lielu paldies, ja. Tad mēs redzam, ka ir interesi, cilvēki nāk, mums tāpat kapitāla tirgus akadēmija, kur nāk regulāri ar vienu jauni uzņēmēji, kas, nu, vienkārši, nu, grib uzzināt kaut ko par kapitāla tirgu, tāpēc, nu, vienā brīdī tas vienkārši tipping points viņš iestājas un tad, nu, būs arvien vairāk kompānijas, kas šos instrumentus izmantoja. Tāpēc, nu, valsts uzņēmumi biržā labi, bet tas, ko es gribu pateikt, ir tas, ka neskatoties to būs, tur valsts uzņēmumi nebūs, tas kapitāla tirgus eksistē, un ja uzņēmējiem būs zināšanas un pārliecība par to, ka viņi var šos instrumentus izmantot, par ko man personīgi ir pārliecība, un es katru reizi runāju par šo tēmu, cenšos pārliecināt ar vēl lielāku cilvēku loku par to, ja, tad, ja tā pārliecība uzņēmumiem būs,
tad viņi var kaut vai tūlīt nākt un saka, tas vietējā kapitāla tirgus kapacitāte ir tāda, ka uzņēmumiem, kuru finansējuma, piesaistāma finansējuma apjoms ir līdz 100 miljoniem, viņi pat nevajag iet nekur ārpus Baltijas. Ja. Nevajag... Taču šo summu tu nepēcībā arī nofinansēt Baltijas ietveros? Vai? Mierīgi, absolūti mierīgi var nofinansēt. Nu, pavisam, pieņemot, ka tas ir nu, normāls stāsts, ja, ka tur ir finansālais pamats kaut kāds. Ja, nevis vienkārši es gribu 100 miljonus piesaistīt. Ja. Bet tas ir labs kvalitātes uzņēmums ar normāliem finanšu radītājiem, kas ļauj viņam tāda veida aizņēmumus vai akcijas, teiksim, tāda apjoma laist biržā, tad es domāju, ka 100 miljonu tas ir absolūtais. Mēs esam taisījuši emisijas 50 miljonus, kas bija pārparakstīts, ja, kur pieteikumi bija vairāk nekā vajadzēja savākt naudu. Ja. Tāpēc es domāju, ka... Ka arī ieguldīja puse interesi ir turklāt, jā, uzņēmumi emitents aizņemās uz saviem nosacījumiem, nevis jā. Uz bankas nosacījumiem. Jā. Un man liekas, ja pa tādām summām kā 100 vai pat 200 miljonu runā, tad faktiski nu, neviena banka jau Latvijā viena pati tādu summu pacelt nevar. Protams, jā. Un uztaisīt jā. Vēl sindikātu no vairākām bankām, laikam būtu grūtāk nekā paņemts kapitāla tirgū. Nu, jā, tieši tā. Tāpēc viena no lietām, ko es arī gribu uzsvert, ir tas, ka nu, bieži es dzirdu tā, nu, vat man ir liels uzņēmums, ja jau es tur iešu uz to biržu, tad tā nebūs vietējā birža, tā būs Frankfurte, tur Londona, nezinu, Varšava varbūt, ja, bet mēs taču dzīvojam tāda realitāte, nu, kur Latvija ir maza valsts, jebkurš vietējs liels uzņēmums, ja pat viņam ir tirgus kapitalizācija 100-200 miljoni, ja, viņš vienalga starptautiskajā kontekstā ir ļoti neliels. Un jebkurš rietumu investors, ja, kurš, nu, kuru uzņēmums varbūt ejot uz Frankfurtes biržu cer sasniegt, ja, viņš ko domā? Jā, tas ir neliels uzņēmums, kur atrodas Latvija, kādi ir ģeopolitiskie riski. Nu, vienkārši viņam vēlma investēt būs krietni mazāka nekā man ar tevi, piemēram. Jā, kas, mēs dzīvojam šeit, mēs ģeopolitiskus riskus nereitinam iekšā. Jā. Mēs tos uzņēmumus zinam, jā, mēs pērkam viņu produkciju, līdz ar to vietējā tirgu kapacitāte un aizņemšanas cena. Ja, būs krietni labāki nekā ejot kaut kur starptautiski. Tas nozīmē, ka faktiski paliekam mājās, mēģinām šeit Jā. Pat darboties. Jā. Akcijas, obligācijas, kas šobrīd tā kā vairāk dominē, kur, ka, es varu pateikšu tā, kas var būt vairāk emitentiem interesē akciju, obligāciju veids, kā piesaistīt finansējumu, un kas vairāk ir varbūt ieguldītājiem, kas ir arī nu, tā kā banku klienti, kas vai citu finanšu iestāžu klienti, kas caur šiem finanšu iestādēm pērkos instruments, kas varbūt ir tā, tas interesē, kurā pusē vairāk? Nu, izplatītākais instruments, protams, ir obligācijas, jo viņš, zinām, ir līdzīgs bankas kredītam, un ir tā, ka bieži vien ir tā, ka vienkārši uzņēmums, nu, viņš nevar dabūt no bankas finansējumu uz tiem nosacījumiem, ko viņš vēlās. Ja banka, kā parasti vēlās, lai, nu, jā, mēs izniedzam kredītu, bet tad vajag viņu pakapiniski atmaksāt, jābūt atmaksas savotam skaidram un vispārreiz. Ja. Un ir uzņēmumi, kuriem vienkārši ir kaut kāda ambicioza izaugsmes plāni, kurim bankas analītiķi varbūt nepārāk tic, ja, un kuri arī negrib katru mēnesi, teiksim, nu, daļu no savas naudas plūsmas novirzīt kredītu atmaksā. Ja viņi vienkārši vēlās mēs pēc 3 gadiem, nu, vai nu pārfinansēt bankā, vai nu ar jaunu obligāciju emisiju, vai nu vienkārši no savas naudas plūsmas sakrāt un pēc 3 gadiem, piemēram, vai pēc 5 gadiem to naudu atdot. Bet viņam vajag to naudu, lai attīstīties, lai ieguldītu savu attīstību, ja pa to 3-5 gadu laikā. Un līdz ar to tādas situācijas, nu, vienkārši nu, nav citas alternatīvas. Tad, nu, obligācijas ir tas variants, kā var to naudu piesaistīt. Un, principā, nu, obligāciju emisijas, protams, vispopulārākais kapitāla tirgus instruments, jo vairāki emitenti ir tā, ka viņi izlaiž obligācijas, tad pienāk dzēšanas termiņš viņi uztais jaunas, ja, tāda veida daļa ir refinansējot vecās, daļa ir piesaistot jaunu investoru naudu un tā tālāk. Savukārt akciju laišana biržā, nu, tas ir tāds pasākums, kas parasti vienreiz notiek uzņēmuma dzīvē, ja, tam jābūt arī, nu, protams, pašam īpašniekam, jābūt gatavam, teiksim, ka viņam būs partneri, ja, tas nav tā kā obligācija, tu vienkārši piesaist aizņem to naudu un tie obligacionāri viņi nekļūst par tiem partneriem, bet ja tu ej biržā, tad tev jābūt tādai apziņai, ka tu nevis vienkārši paņem kaut kur mistisko naudu, ja, bet tie reāli cilvēki, kas ir iedevuši tev naudu un kļuvuši par taviem minoritāriem partneriem, un ar viņiem jāpējas civilizēt un atbilstoši nu, kaut kādiem normāliem noteikumiem. Mazāk maksa no aizsardzības noteikumiem. Nu, tieši tā, jā. Dividendes arī vajadzētu samaksāt, nebūtu slikti. Tieši tā, jā. Ja tu esi piesolījis, ka būs dividendes vai vēl kaut kas, tad, nu, tad tie solījumi ir jāpilda. Jācenšas, jādara maksimālais, lai uzņem vērtību aug un akciju cena biržā aug. Ja. Un protams, tas ir krietni sarežģītāk nekā uztaisīt obligāciju emisiju.
ieguldītāju pusē, nu, tie, kuri vēlas pirkt vai obligācijas vai akcijas, iedunot saviem klientiem, redzi varētu, nu, kur tā interese vairāk, nu, vai obligāciju vai akciju par obligācijām puse. Viennozīmīgi tur lielāka ir, interese, jā. Tur ir riski mazāki un skaidrāk atdevi. Tur ir objektīvi mazāki riski, un es varu pateikt, ka Latvija pēdējo, lai šobrīd, ja mēs skatāmies, principā tā investīciju kultūra tieši investoru vidu, viņi ir ļoti, ļoti uzlabojusies. Principā gandrīz visi, nu, daudz maz turīgi cilvēki Latvijā investē obligācijas. Lielākus, mazākus apjomus, bet investē. Ja? Starp mūsu klientiem, faktiski, es domāju, ka nav neviens, nu, vai ar retiem izņēmumiem, kas tur naudu tikai depozītos. Ja? Tā kā, un arī retaila kultūra, viņi ir diezgan strauji attīstījusies. Līdz ar to, es domāju, ka investoru vidu tā kultūra ir, un arī, pieņemsim, tagad mums ir tāds, nu, varbūt tāds anekdotiskais pierādījums, bet Air Baltics remitējas obligācijas. Ja? Un tagad, nu, tagad, ko mēs lasam, kas saka, internetu un sociālais mēdījus, ka, nu, ka redz, tas obligācijas nebija pieejamas retail investoriem. Kāpēc? Mēs visi gribam viņus pirkt, ja? Nu, kaut gan, nu, reāli, protams, nu, tas nebija, tā emisija nebija domāta vispār retail investoriem, pēc Smifid likumdošanas viņi nedrīkst piedāvāt retail investoriem viņus pārējais, ja? Bet mēs redzam to vaibu, to ažotāžu par to, kā tā, ja? Mēs visi tā gribam tur investēt. Tā vispār Eiropas komisijas diezgan liela diskusija, nu, kad beidzot arī regulējuma līmenī mēs nerunāsim par sarežģītiem instrumentiem un mēģināsim emitentus nebaidīt ar retail investoriem, jo viņam liekas, ka tas ir kaut kas tāds, kas viņi tiek atbaidīti un tas, nu, no... Nē, nu, protams, MIFIDs ir pareiza likumdošana, kas aizsargā investoru intereses, bet, nu jā, ja mēs pieskaramies šai tēmai, tad, man liekas, tā publiskā telpā arī ir diskusija par to, ka tos MIFID noteikumus vajag, nu, nedaudz, kas saka, vienkāršot, jā, un, jo tā aizsardzība jau parāk liela, jā, ja kāds grib investēt, tā ir Baltika obligācijas, apzinoties visus riskus, kas tur bez šaubām ir, jā, nu, tad, lai investē, jā, nevis vienkārši a priori viņam aizliek to darīt. Jā, jo, piemēram, ir Baltika, kad aktuālā tēma bija, nu, tā kā, nu, baiga lielā likme. Nu, es tādā citādījot mēdījus. Kā tu no tās perspektīvas salīdzinot ar citām emisijām, ko tu redzi reģionā? Nē, pirmkārt, es gribu uzreiz pateikt, ka mēs bijām tajā sindikāta, tā kā mēs arī piedalījāmies šīs emisijas izvietošanu Latvijas tirgu. Līdz ar to es to situāciju zinu diezgan labi. Bet es vienkārši gribu, nu, atgādināt to, ka oktobrī viņi mēģināja uztaisīt obligāciju emisiju pirmo reizi. Toreiz nesanāca, jo viņi nesavāca pietiekamu interesi no investoriem pasaulē. Šoreiz tas paldies, nu, nevis paldies Dievam, bet paldies visiem, kas piedalījās šajā procesā. Ja, ir sanācis, un es domāju, ka tas ir diezgan liels panākums priekš Air Baltica, ja, ka izdevās to emisiju izvietot. Likme, protams, ir liela, bet nu, uzņēmuma finanšu stāvoklis ir tāds, ka par lētāku likmi vienkārši viņi nevar piesaistīt tādu naudu. Ja. Un līdz ar to tā emisija palīdzēs viņiem, nu, to finansālo situāciju uzlabot. Attiecīgi nākamā emisija būs, nu, cerams, būs lētāka un uz jau tādiem, nu, normālākiem nosacījumiem. Ja? Bet vienmēr ir tā, ka tā likme, kas jāmaksā par aizņemto naudu, viņa jau atkarīga no riska vienkārši. Un te, neskatoties uz to, ka akcionārs ir valsts, bet, diemžēl, valsts ir ierobežot ar savam iespējam palīdzēt šai, nu, šai kompānijai, jo viņam ir visāda Eiropas komisija un visvisādi tur noteikumi par valsts atbalstu, ja? Aviācijas nozara, tas ir ļoti stingri, un līdz ar to nav nekādas garantijas, ka valsts būs spējīga vai pat vēlēsies, teiksim, palīdzēt finansiāli Air Baltica, nebūs problēmas. Ja mēs skatāmies tīri, teiksim, tāda, noliekot valsti malā un skatoties tīri uz finanšu radītājiem, nu, tā likme ir atbilstoša, ja? Un tur ir riski. Tur ir riski, tur vienkārši man tas narratīvs arī, kas žurnalistiem tagad ir par to, ka redzi, tas ir kaut kāds stāsts, kur vienkārši, nu, apzināti nepiedāvāja vietējiem investoriem un vienkārši iedeva lielu likmi kaut kādiem starptautiskiem tur, nu, hedge fund menedžeriem, ja, nu, tas tā gluži nebija. Pirmkārt, tiem investoriem Latvijā, kuriem bija, kuri kvalificējas pēc MIFIDa, tas bija piedāvāts un bija iespēja nopirkt, ja. Arī tas, nozīmē, teorētiski arī fiziska persona, kas ir profesionālais investors, kurš izpildīs, tev bija jābūt profesionālam investoram, ja, un vismaz, nu, 100 tūkstoši eiro bija, nu, tas minimālais tikets ir 100 tūkstoši eiro, ja. Un es, kā saka, banķieris tagad paskatoties, nu, pieņemsim, man atnāk klients, kuram pusmiljonus, nu, brīvā nauda, pieņemsim, viņš pat saprot, nu, kvalificējas, ka kvalificēts investors, nu, es viņam neieteiktu 20% no sava visa kapitāla ieguldīt tik riskantajā obligācijā, ja. Jā, nu, par to visu ir jāatceras, jā, tieši tā. Kā vispār, nu, piemēram, kas būtu tas, kā lai to teikt, ja es esmu klients, piemēram, tavas bankas klients vai citas bankas klients, ko tu varbūt zini arī kā tirgu, kā es tieku pie tā kapitāla tirgus? Es ar kādu akciju gribētu nopirkt tur obligāciju. Nu, skaidrs, ka akcijām laikam ir vienkāršāks režīms, viņa pēc MIFID tu vari salīdzinošanies nopirkt arī, es nezinu, dažādās aplikācijās, arī laikam tos
ETF-us, ka var arī akcijas pamatā. Bet kas mums ir ar obligāciju tirgus tādam cilvēkam parastajam, kas nav profesionālais investors, viņš viņam vispār tā ir reāli Latvijā ir kā pieejams? Protams, viņš ir pieejams. Nu kā, ir, nu, principā, jebkurā banka piedāvā tādu, nu, gandrīz jebkurā banka piedāvā tādu pakalpojumu, ka investīciju konts, ieguldījumu konts. Ja. Var atnākt uz banku, var nenākt uz banku, var internetu vienkārši pieteikties, atvert to ieguldījumu kontu, un tad, nu, tad ar to kontu var pirkt jebkuru finanšu instrumentu. Ja. Taisnība ir tajā, ka, nu, tas lielās retail banks, piemēram, Svetbank, SEP, viņi piedāvā savu mājaslapu, nu, diezgan vienkārši pieeju tu vari uzklikšināt tur pāris reizes un, principā, ļoti lielu klāstu no pasaules akcijām iegādi, pirkt un pārdot. Ja? Uh-huh. Ar obligācijām tik vienkārši nav, pat ar tām obligācijām, kas kotējas šeit, nu, kas emitēts šeit Latvijā, tik vienkārši nav. Tur, nu, tad, tur tev informāciju vajag kaut kur atrast internetā, ja? Piezvanīt uz banku, pateikt, ka es gribu pirkt tādu un tādu vērtspiru, ja? Un tad viņi to nopirks. Ja? Tā kā tas process ir nedaudz sarežģītāks. Runājot par informācijas pieejamību, man liekas, tas informācijas pieejamība, nu, viņa diezgan laba. Ir vairāk specializētie portāli, kas apkopo, piedāvā informāciju. Ir banks, nu, piemēram, Signet banka arī, nu, var iet mājaslapa, mums ir pieejama informācija par dažādiem vērtspapīru emisijām, nu, tāda analīzes veidā. Ja? Tā kā es domāju, tie, kas par šo tēmu vēlās uzzināt vairāk vai interesējas, viņiem, principā, nav nekāda problēma tu informāciju iegūt. Protams, tas kapitāla tirgus vietējs ir salīdzinoši maz, līdz ar to, nu, jā, tur nevar iet tur kaut kā Bloombergā vai vēl kaut kur un ieraudzīt visu par Latvijas emitentiem. Bet, principā, Latvijas emitenti mēdz būt, ka viņi obligācijas piedāvā neprofesionālajiem, jeb retail klientiem. Vai... Protams, jā, ir arī retail emisijas, viņas nav tik bieži, ka tas slēgtas emisijas, jā, bet viņas ir, nu, pēdējā bija Grinārti, maijā bija beidzās parakstīšanas, tur minimālais apjoms bija nemaldos 100 eiro, ko varēja ieguldīt. Ja. Kas jau ir pieteikami pieejams ikvienā. Pieteikami droša emisija, viņi ir nodrošināti arī, nu, likme bija 10%, līdz ar to. Kas, nu, ir divkārši vairāk nekā divreiz kā valsts kā obligācijas, vai ne? Tad aziņā... Ir arī riski savādāk, ja, protams, ja. Bet man liekas, tā ir laba likme, un viņi ir pa vidu starp valsts krāju obligācijām, kas ir ļoti zema riska instruments, un Air Baltica, kas ir, nu, augsta riska instruments. Tas, nu, bet principā tu redzi, ka, nu, tā, tas klientu intereses pieaugums arī kaut ko pirkt, ja tā var teikt, to kapitāla tirgu, kur viņš tā kā aug. Jā, viņš aug, un tur es nesaskatu, nu, lielu problēmu, ja. Ja mēs runājam par kapitāla tirgus attīstību, es domāju, ka lielāka problēma mums ir tieši to emitentu vēlme, teiksim, iet tirgu un piesaistīt finansējumu. Kaut ko redzi atšķirīgu kopumā kaut kur Lietuvā Igaunijā ir kaut kas tāds fundamentāli citādāks, izņemot to, ka tur varbūt, nu, tīri statistiski tirgus ir lielāks jau vēsturiski, vai mums kaut kas ir citādāks. Nu, es teiktu, ka Igaunijā vēsturiski ir vairāk attīstījusies tā kapitāla tirgus kultūra, jo viņi bija no pašā, viņi jau 90. Gados bija piemēra, kad lielas kompānijas pat Hansa banka, kas vēlāk pārtapa par Svetbanku, ja. Viņi 90. Gadu vidu jau bija biržā, uztaisīja sakotnēju publisko piedāvājumu, ja, un to kompāniju bija daudz, līdz ar to, un bija ļoti veiksmīgi stāsti. Ja. Līdz ar to, nu, tā kultūra tur attīstījusies straujāk nekā pie mums, un līdz ar to tas Igaunijas kapitāla tirgus, protams, ir vairāk attīstījis nekā Latvijas. Par Lietuvu runājot, viņiem, principā, situācija ir diezgan līdzīga mūsai, vienkārši tīri optiski tie apjomi ir lielāki, daļ tā, ka tur ir tas tirgus segments, kas saistās ar nekustamu īpašumu attīstību. Tur daudzi lieli attīstītāji laiž obligācijas tāda veida finansējot jaunu projektu attīstību. Mēs atrodamies Verde centrā, ja. Šis centrs arī tika uzcels sākotnēji finansējoties ar obligāciju emisiju palīdzību, ja. Un tad tikai tālāk, kad bija jau kaut kāda pabeigšanas stadija noteiktā un bija kaut kādi jau kontrakti ar īrniekiem parakstīti, tad, nu, viņi daboja bankas kredītu un tad viņi varēja tas obligācijas nodzēst un ar lētāku finansējumu turpināt, ja. Tā kā Lietuvā, par cik viņiem ir daudz tādu attīstītāju, ja, kas arī Latvijā mēs redzam darbojas, ja. Jā, arī vairākas arī citas lēkas, arī tādas. Un viņiem ir tā kultūra attīstījusies par to, ka viņi piesaista naudas obligācijām, tāpēc viņiem vēl šīs segments veido tur tīri tā, no skaitliski it kā lielāku. Bet Latvijā, es varu pateikt, ka Latvija ir kapitāla tirgus emitentu klāsts ir diversificētāks.
Mums, protams, ir nebanku kreditētāju segments, ja, kurš vēsturiski vienmēr ir finansējis ar obligācijām. Ja. Bet pēdējos gados mums ir ļoti dažādam nozaram, varbūt ne pārāk lielas emisijas, bet tomēr to emitentu skaits ir liels, un viņš nāk tiešām no dažādam nozaram, un viņš ir diversificētāks nekā Lietuva. Uh-huh. Tāpēc es gribētu teikt, ka Latvijas kapitāla tirgus patiesībā ir attīstītāks. Nu, tāda ziņa, varbūt nav apjoms, bet mums ir lielāka kvalitāte. Ja mēs, vai ir kaut kas tāds, ko teikt, nu tāda varbūt likumos kaut kas mums specifiski trūkst, kas ir kaut kur, ko tu zini, starptautiski kaut kur esat... Es domāju, zinkā, nu šī tēma ir, par šo tēmu, es domāju, ka likumdošana ziņa neko nevajag darīt. Nu, reāli, šobrīd tā likumdošana ir ļoti laba. Tas, ko es gribu uzsvert, ir par ieguldījumu konta režīmu. Tas ir unikāls režīms, priekš nu, ļoti maza valstu skaita ir kaut kas līdzīgs. Tā kā pozitīvā ziņa unikāls. Jā, pozitīvā ziņa unikāls, jo pie mums, ja es atveru kontu, investīciju kontu bankā, es uzrakstu iesniegumu par to, ka es gribu, lai šim kontam ir piešķirts ieguldījumu konta režīms. Tas iesniegums aiziet uz vidu, caur banku aiziet uz vidu, un tad vidu to atķeksē savu sistēmu, ka šis konts ir ieguldījumu konts. Tad viss, kas to notiek tajā konta, par to nav jānāksa iedzīvotā ienākuma nodoklis. Ja? Kamēr es neizņemu ārā naudu, kas ir lielāka, neko es iemaksāju tajā konta, visas operācijas, visa peļņa, visi kuponi, kas ir gūti investējot vērtspapīros, netiek aplikti ar iedzīvotā ienākuma nodokli. Un tas arī nav jādeklarē. Līdz ar to tas gan administratīvais sloks ir noņems, gan arī tīri, nu tāds... Principā, iedzīvotājiem ir visas iespējas būt elastīgiem protams, jā, un administratīvais sloks. Jā. Bet ja tu no ieguldītā puses, bet no tāda emitenta puses, kaut kādas nodrošinātās obligācijas, kaut kādas tur vēl mums nu, ir mums ir, jā. Nu, mums ir momenti kaut kādi, kas... Bet, nu, zin kā, tagad mēs runājam ar tevi, ka, nu, starp profesionāļiem, jā, es domāju, nu, tas pat emitentam īstenība nav tik... Nu, bet, ok, jā, bet... ir dažas lietas, kuras, nu, vērts uzlabot, jā, tas, ko tu pieminēji, trastīt, nu šitā ķīles aģenta funkcija, ja obligācija ir nodrošināta. Ja obligācija ir nodrošināta, lai to ķīlu, teiksim, nu tur, nu lai tiek regulēta tā ķīles turēšana, un ja gadījumā vajadzēs, nu ja nespēs atdot naudu emitents, nedod Dievs, tad lai ir skaidrs, ko ar to ķīlu darīt, kurš par ko ir atbildīgs, jā, tas viss lietas, nu mēs zinām, ka tā likumdošana atrodas jau kaut kur ministru kabinetē, jā. Es ceru, ka tas tiks novests līdz galam, bet man liekas, tas kapitāla tirgus attīstību nebremzē. Bet tā var pajautājot vēl citādi. Tā divi jautājumi. Pirmais, nodrošinātās obligācijas, viņas tā kā nu, reāli arī, jā teikt, viņas ir lētākas cenā? Jā, protams. Viņas ir lētākas. Jā, ja mēs runājam par obligācijām, jā, tad vislētākas obligācijas ir tas, kas ir nodrošināts. No, normāli nodrošināt, protams, jā. Ir obligācijas, kas nekustamu īpašumu ir nodrošināts, ir ar kaut kādiem krājumiem, jā, tā kā tas ir, nu, tādas drošākas, un tad tālāk iet nenodrošināts, jā, kuras, nu, kā, ja gadījumu nedod Dievs ar uzņēmumu kaut kas notiek, tad parasti ir tā, ka ir, nu, banka, kas ir, nu, galvenais kreditors, kuram parasti ir kaut kādas ķīles un vispārējais, un tad, nu, ja, nu, tad viņi pirmie rindā, tad tālāk tie, kas investējuši obligācijas, un tad pēdējais ir uzņēmuma īpašnieki, akciju īpašnieki. Tādas, es tā teiktu, jo aizdevums kādreiz mēdz neatdot ar akcijām uzņēmums, arī mēdz, tā teikt, nokļūt nepatikšanās, sliktā gadījumā maksāt nespējā. Latvijas kapitāla tirgus tādā pēdējā laika vēsturē tādi, nu, tādi atgadījumi nav dzirdēt. Tas siets, pirms tu ej kapitāla tirgu teikt, ka tu tomēr esi diezgan pārliecināts par sevi un investori arī kaķa maisā nepērk. Nu, mums arī Latvija, kas ir liels plus, principā visas emisijas, kas Latvijā ir emitētas, tur nebija nekādu problēmu. Nu, tā kā tādā ziņā mūsu kapitāla tirgus ļoti kvalitatīvs. Igaunija bija situācijas, kad uzņēmi, kas emitē, kas varbūt nav arī gatavi, nu nevajadzēja viņi tas obligācijas emitēt. Lietuva ir gadījumi, kad uzņēmi nespēja atdot naudu, ja, un kaut ko tur restruktūrizē, ja. Bet Latvija viss ir, ja es ļoti ceru, ka viss arī tā paliks, ja, ka nebūs nekādi gadījumi, kad emitenti nespēja pildīt savas saistības. Ir kaut kas tāds, ko mēs tā ļoti gaidam no valsts, nu, bez kā mums, nu, kā nevarēsim dzīvot šajumā, vai nav nekas tāds, kas valstī kāds milzīgs mājas būtu jāizdara. Nu, es domāju, valsts uzņēmuma kotēšana, protams, kā saka, nepatraucētu kapitāla tirgus attīstībai, bet es negribētu to nosaukt par kādu mājas darbu, daļ kā privātais sektors, pieņemsim, nu, kaut ko tur nedarīs. Ja. Es domāju, ka valsts ir izdarījis milzīgu darbu, lai kapitāla tirgus attīstība būtu straujāka, lai mums būtu attīstīts kapitāla tirgus. Un tagad, nu, privātajiem sektoram, uzņēmējiem, investīciju banķieriem, nu, jādara savs darbs, lai to potenciāli izmantotu. Ja paskatās tādas, varbūt, es nezinu, labi, tur akcijas, obligācijas, Latvija ir tādi ieguldījumi fondi,
nevis alternatīvu ieguldījumu fondu, kas mums ir iespēja kapitāla fondu, kur arī principā ieguldītāji var nākt un bet gan lielākām summām, protams, vismaz 20 vai 25 tūkstoši minimāli, bet kas ir ieguldījumu fondu apliecības, kas kaut ko tādu? Jā, ieguldījumu fondi ir tāds interesants instruments, jo, ja mēs runājam par obligācijām, jā, tu vari nopirkt, nu, ir publiskas emisijas, protams, kur nopirkt 100, 200, 300 eiro, jā, bet, nu, tomēr lielāka daļa no tam emisijām, viņas ir noslēgtas, kas nozīmē to, ka minimālais investīciju apjoms ir 100 tūkstoši, sākotnē izvietošana, vismaz otraizēja tirgu varbūt savādāk, jā, bet vienalga, ka likums mazāk par tūkstotu tur nav, jā. Un līdz ar to, nu, atkal atgriežos pie diversifikācijas, tomēr riski tur ir, jā, un principā nevajag nekad, nu, ļoti lielu daļu no savu portfeļa ielikt tikai viena kaut kāda obligācija, un līdz ar to, ja tev ir, pieņemsim, nezinu, 3 tūkstoši eiro, nu, būtu labi vismaz 10 emitentus nopirkt, ja, nu, ar 3000 nopirkt 10 tādas dažādas obligācijas būs pirmkārt dārgi, otrkārt, nu, nekas nesanāks fiziski, ja. Un līdz ar to ir tie fondi, ja, fondi, kas investē obligācijas, kuriem ir diversificētie portfeļi, un kur var, nekas, nu, nopirkt fonda daļu. Ja tas ir atverta tipa fonds, kur ir diezgan daudz Latvijā, tad var arī jebkura brīdi to fondu daļu pēc tam atpardot atpakaļ tam ieguldījumu fondam, ja? Bet savukārt tam ieguldījumu fondam jau ir tāds ļoti diversificēts liels portfels ar dažādām obligācijām, līdz ar to nu, tas risks ir nu, minimizēts tajā brīdī. Paldies, ļoti vērtumai klientiem arī saprast, kādas izvēles viņiem ir pieejamas. Kas bankām ir no attīstīta kapitāla tirgus? Kāpēc viņš viņam varētu būt vajadzīgs? Vai kur ir tas banku biznes? Nu, kreditēšana ir viens tās, bet bankas jau dara kaut ko vairāk arī. Nu, arī tev, kāpēc tev kā banķierim tas ir svarīgi? Signet ir, principā, mums ir divi galveni darbības virzieni. Viens ir, protams, tradicionāla kreditēšana, bet otrs ir kapitāla tirgus darījumi. Mēs palīdzam emitentiem piesaistīt kapitālus ar kapitāla tirgu, un mēs palīdzam arī investoriem investēt šajos te kapitāla tirgus instrumentos. Tāpēc, nu, priekš mums tas ir ļoti svarīgs biznes, ļoti liels biznes, un tāpēc mēs ļoti nu, daudz tā kā runājam par kapitāla tirgu kā tādu. Tāpēc mums kā investīciju bankai, protams, tas ir nu, svarīgs jautājums, jo tas ir mūsu pakalpojums, mūsu ienākumi, bet no otras puses arī, ja mēs skatāmies, tad mums ir tas korporatīvas kreditēšanas biznes arī, un protams, ja uzņēmums ir kapitāla tirgu, viņa risks ir mazāks, viņam ir pieejams lielāks kapitāls, līdz ar to viņš arī kreditējams lielāka apjoma. Līdz ar to, es domāju, no banku sektora viedokļa, jo vairāk mums būs uzņēmumi kapitāla tirgu, jo lielāki būs tie apjomi, jo vairāk arī kreditēt varēs vietējais bankas. Un līdz ar to tas ir, nu, mēs tā kā viens otram palīdzam, jā, šeit. Ja mēs tā pazīlētu kafijas biezumos, kafijas mums nav uz galda, bet ja mums būtu, mēs zīlētu, ko tu redzi, ir kaut kas tāda intrigai šogad varbūt vai nākamgad kapitāla tirgu Latvijā kaut kas varbūt tāds, nu, ko tu vari padalīties, vai tu drīksti padalīties? Jā, no publiski pieejamas informācijas ir, mēs esam lasījuši un zinām to, ka Citadel banka apsver akciju sakotnē publiski piedāvājumā iespējas, un es domāju, es ļoti ceru uz to, ka tas notiksies šī gada rudenī. Visi lasam ik pa brīdim par Air Baltiku. Jā, nu, par Air Baltiku mēs nedaudz pieskarāmies, tomēr tas ir tāds, nu, varbūt, viņi ļoti grib to izdarīt, jā, bet vai tirgus būs gatavs viņam iedot to naudu, tas būs jautājums, ko mēs nu, redzēsim, kā situācija Air Baltika attīstīsies. Un varbūt, jā, nu būs kaut kādi mazāka varbūt izmēra vietējas kompānijas, kas arī šobrīd apsver iespēju uztaisīt IPO biržā. Tas ir par akcijām, jā. Un kā es jau minēju, tā akcijas, tas ir tas vienreizies katram uzņēmam pasākums, līdz ar to viņi notiek rētāk tie akciju publiskie piedāvājumi, jā. Bet runājot par obligācijām, principā katru mēnesi ir obligāciju emisijas, kas tiek piedāvātas investoriem, jā. Tikko beidzas Grenardi publiska emisija, tagad mēs izvietojam, piemēram, Sumus Capital, tas ir nekustama īpašuma kompānija, jaunas obligācijas, viņas gan nav publiskas, bet jā, tas tā izvietošana šobrīd notiek. Tā kā obligācijas, nu, jebkurā brīdī ir kaut kādi emitenti, kas piedāvā savus instrumentus, un, teiksim tā, runājot par prognozēm, pagājušais gads bija diezgan veiksmīgs apjomu ziņā,
Šis gads iesācies nedaudz lēnāk, bet nu, nu redzēsim, kāds būs. Parasti otrais pusgads ir tas aktīvāks nekā pirmais pusgads. Jā. Tā kā es domāju, ka tie apjomi būs apmēram līdzīgi kā pagājušajā gadā. Ne, pa tādu noslēgumu vēl pa tādu bubuli, kas bieži no politiskajā dienas kārtībā ir, nu, ka pensiju fondi neiegulda pietiekami Latvijā. Tu jau nedaudz minēji, mēs pastāvamies labi katram pensiju fondam savu diversifikāciju, ko 10% apmēram no daudziem prospektiem skatoties, tur ir ieguldīt Latvijā no ieguldījuma plānu prospektiem. Jā. Tu redzi, ka, nu, ja, ka viņi varētu darīt vairāk vai teikt, ka šobrīd... Viņi plāni var darīt vairāk, bet priekš tam, lai viņi darītu vairāk, vai arī, lai būtu vairāk emitentu vietē. Ja. Un es, nu, man šobrīd grūti pārmest kaut ko pensiju plāniem, par cik tie apjomi, nu, varbūt nav pārāk lieli, ja, un tas ir viens un otrs, nu, tomēr to emitentu ir salīdzinoši maz, joprojām. Ja. Bet... Ja būs lielas vietējas kompānijas ar lieliem piedāvājumiem, akciju vai obligāciju piedāvājumiem, tad viennozīmīgi pensiju plāni, viņi jau vēsturiski ir iegādājušies tas obligācijas, un arī es domāju, ka viņi arī labprāt iegādāsies, ja būs tādas emisijas. Ja. Savukārt tas mazāk apjoma emisijas, nu, viņus diezgan raiti izpērk nu, privātie investori vai apdrošināšanas kompānijas vai bankas. Līdz ar to pensiju plāni ir tas nu, tā kā neslepenais, bet tāds rezerve, kas mums visiem ir, ja, kad mēs ieraudzīsim, ka beidzot kapitāla tirgu ienāk kaut kāda liela kompānija, ja, tad, protams, pensiju plāni ir tā rezerve, tas avots, no kurienes tādas emisijas var iefinansēt. Ārvalstu investori, ar mums te kaut kā grib piedalīties kapitāla tirgo, tur Londonas cilvēki no Frankfurtes, vai tas nē, tā vairāk? Es jau nedaudz par to runāju. Nu, tas vairāk ir, vietēja tomēr, tas ir, kas ir profils. Jā, vietējais kapitāla tirgus ir principā vietējiem. Nu, vietējais, domāju, Baltijā. Uh-huh. Mēs esam diezgan vienots tirgus tādā ziņā. Ja? Bet, un šeit ir, protams, kaut kādi investori tur no Vācijas, no Francijas, no kaut kādām citām valstīm, bet tie parasti ir tāda nu, izņēma kārtā, ja, un skaitliski viņi ir diezgan maz. Tomēr, un ja mēs runājam par institucionāliem investoriem, to ir vēl mazāk nekā ārvalstnieki privāti investori. Protams, tā interese ir kaut kādi fondi, kas šeit vēsturiski dažādu iemeslu dēļ ir atbraukuši, paskatījušies un investē un pērk. Un tas ir ļoti labi, bet tomēr tā bāze, to bāze veido vietējais kapitāls. Jo tā ir skaitā, tāpēc, ka mēs esam tomēr diezgan mazi, tur 100 miljoni nemis ir nekas. Londonam, liek, viņi sākās ar miljardu, ja viņi sāka skatīties kaut kur. Nē, nu var arī mazāk, bet nu, Londona tas ir stipri dārgāk, un tad jautājums arī dārgāk gan izmaksu ziņā, gan arī dārgāk procentu likmes ziņā būs. Ja vietējais uzņēmums ar 100 miljoniem mēģinās Londonu piesaistīt naudu, tas maksās nu, vienos vārtos vienkārši dārgāk nekā to darīt šeit uz vietas. Ja. Nerunājot jau par to, ka nu, Londonas investīciju bankieru apetītes nav salīdzināts, un juristu apetītes nav salīdzināts. Un juristas stundas likme noteikti nav salīdzināts, vismaz četras reizes atšķirās, es teiktu, tur par augstāk. Jā. Mm-hmm. Man šķiet, ka mēs esam lielāk tur jautājumu, esam izrunājuši, varbūt te vēl ir kaut kas tāds, ko tu redzi, ko es tev neesmu pajautājis, bet ko varbūt vajadzētu pa kapitāla tirgu pateikt. Es domāju, ka mēs diezgan labi izrunājam tas tēmas, kas man bija prātā. Galvenais tagad ir emitēt un Jā, vēlreiz, nu, nobeigumu vēlreiz gribu, ja kāds uzņēmējs klausās šo podcastu, ja, tad es gribētu iedrošināt, apsvert, ja trūkst zināšanu atnākt uz mūsu kapitāla tirgus akadēmiju, piemēram, vai vienkārši pieteikties privātajai konsultācijai, jo potenciāls ir milzīgs, reāli milzīgs, ja, un uzņēmējiem ir visas iespējas izmantot šī tirgus potenciālu. Jo, turklāt jāņem vairāk uzņēmējs nevar tā kā uz parastu tirgu atbraukt ar dārziņiem un jūs tirgot, no, man liekas, no 2,5 miljoniem emisiju, tev ir jābūt kādam, kas tev viņu profesionāls ieguldījumu pakalpojumus nedzēst, nu, tādēļ. Jā, es domāju, ka šeit, nu jā, neviens nedomā, ka var vienkārši, nu tā, kā saka, gurķīšus izlikt ārā un kāds viņus nopirkt. Te obligācijas, tie akcijas, jā. Nu tomēr vajag kaut kādu profesionālu padomu par šo tēmu, jā. Labi, paldies tev šodien par sarunu. Šodien bija ciemos Robelts Idelsons, Signeti banka valdes priekšsētājs. Mans vārds Edgars Pastards, jūs klausījāties Finanšu nodarbības asociācijas podkastu Finanšu dialogs, īsumā par būtiskāko parunu ap naudu. Paldies tev par sarunu šodien un arī Workland par talpām no Verde centra. Paldies, visu labu līdz nākamajai epizodei. Paldies! Nekas šajā raidierakstā nav investīcija padomas vai piedāvājums investēt. Izvērtē savus finanšu iespējas un riskus un vērsies pie eksperta investīciju padomas saņemšanai. Vēsturiskais ienesīgums, kas analizēts raidierakstā, negarantē ienesīgumu nākotnē. Šī nav apmaksāta konsultācija par investēšanu.